Re, viss ēters ir te! Šodien sākas 4 nedēļu ilgs lockdowns, jeb stingru ierobežojumu kopums, lai palīdzētu valstī pārvarēt straujo COVID-19 infekcijas uzliesmojumu, kas draud paralizēt slimnīcu darbu. Turpmākajās nedēļās aizliegti visi publiskie pasākumi, nenotiks ar izklaidu un fiziskajām aktivitātēm saistīti pakalpojumi, bet vakaros un naktīs ir noteikti komandanta stunda. Kā to nodrošināt palīdzēs valsts policija, to mēs šobrīd vaicāsim tas priekšniekam Armandam Rukam. Labrīt! Labrīt! Darbs policijā noteikti būs ne tikai pastiprināts kā dažkārt dažādu kampaņu vai intensīvu darbu posmos, bet noteikti arī plaši būs jāiesaistās tiešām ar daudziem resursiem lockdown laikā. Ko jūs jau bijāt izplānojuši pēc sākotnējā krīzes vadības padomes lēmuma, gaidot arī šo valdības lēmumu? Es pieļauju, ka gatavojāties. Kā jūs organizēsiet visu patruļas, kontroles, spēku sadalījumu? Jā, nu, pateicoties, diemžēl, jāsaka, pagājušā gada pieredzē ziemā, šogad pavasarī, mums jau ir jau tādas iestrādes, jau, un, protams, ka mēs spēkus paredzam attiecīgi, lai varētu izpildīt doto uzdevumu, bet pats galvenais ir tomēr sadarbība ar sabiedrību, sabiedrības izpratni un līdzdalību. Policija resursus paredz, tie būs pietiekoši, arī sadarbības partneri tiks iesaistīti, tātad gan robežsargi, gan, protams, pašvaldību policijas un arī zemesardze. Skaidrs, ka ir daļa sabiedrības, kas ir gatava ievērot un stingri ievērot šos jaunos ierobežojumus. Nu, daļa sabiedrības gan visticamāk būs, joprojām arī tāda, kas to neatzīst šādas ierobežojumus un nerespektē tos. Cik tad lieli policijas spēki un sadarbība arī ar partneriem tiks iesaistīt? Vai varat iezīmēt? Policija atšķirībā no iepriekšējā mājasēdes laika šobrīd ir, protams, citi izaicinājumi priekšā. Proti šis te pārvietošanās aizliegumus jākontrolē katru dienu no 2020. Līdz 2005. Rītā. Un, protams, arī visi pārējie ierobežojumi kontrolas jautājumi. Mēs esam izvērtējuši, kuros momentos vairāk šos te spēkus nepieciešams koncentrēt. Jārēķinās, ka būs ikdienā visos virzienos šīs te saucamās zibakcijas, kas attiecas uz dažādu pakalpojumu sniegšanu, kur tas vien ir atļauts. Arī pagrīdes pakalpojumi tiks kontrolēti un apzināti un attiecīgi jārēķinās ar šo atbildību. Nu, jāaiztur šis mēnesis visiem, un policija strādās virsstundu režīmā, atsaucam cilvēkus no atvaļinājumiem, rēķinamies ar to, ka policijai, protams, šis nebūs vienkārši laiks, bet mēs tik tiešām esam saplānojuši. Jārēķinās, ka aktīvajās vakara stundās, arī nakts laikā, būs jābūt līdz tam apliecinājumam, jāpaskaidro, uz kuriem dodas, ja dodas, un aicinu visus palikt tiešām mājās un izvairīties maksimāli no kontaktēšanās. Tikai tas ir vienīgais variants, kā mēs varam izvairīties. Jā, tālākas saslimšanas. Šie pašapliecinājumi, ko jūs jau pieminējāt, kā tad precīzi notiek to kontroli? Vai tie policijai būs jāuzrāda, vai jādod, vai jāļauj nofotografēt, kā tieši darbosities, lai cilvēkiem būtu skaidrs, nebūtu pārpratumu? Būs jāuzrāda, tie var būt arī vienkārši aizpildīti ar, kā saka, ar rokrakstu, cilvēks ar pilspavu kaut uz baltas lapas aizpildīt, ja nav iespēja izdrukāt no valsts policijas mājas lapas, kur šobrīd jau ir pieejami gan latviski, gan krievu angļu valodā šie te pašapliecinājumi, un tur ir attiecīgi norādīts, kas ir jāaizpilda, policisti pārbaudīs, piefiksēs datus, ja būs radīsies šaubas, tad attiecīgi arī vērsīsies vai konkrētā darba devēja, ja būs paskaidrojums, kad dots uz darbu vai no darba, nu, ar to jārēķinās. Nu, un ja būs sniegts nepatiesas ziņas, nu, tad atbildība nav jau citu variantu. Jā, cik stingra būs policija, runājot par tieši atbildības prasīšanu no cilvēkiem? Es domāju, kā ar sodiem? Negribam mēs nevienu pie atbildībām saukt, būtu ideāli, ja nevajadzētu nevienu saukt šajā visā periodā, bet, protams, skaidri apzināmies, ka būs pārkāpēji,
Saprotams arī, ka pēc tiem 20 cilvēkiem ir kādam dzīvnieks jāizved laukā un vēl citi varbūt vienkārši izgājas pastaigāties. Nu, jāizturas ar sapratni. Uz abām pusēm mēs, protams, saprotoši un attiecīgi arī reaģēsim, lai nesāsinātu vēl šo situāciju, bet šeit galvenais ir tiešām cilvēkiem saprast, ka ierobežojumi ir nevis tikai uz papīra vai valdībai vajadzīgi vai policijai, bet tas viss kopēja interesi. Starp citu, ja runājam par pašas policijas iešliet sistēmas kopumā, bet no šajā gadījumā konkrēti policijas, valsts policijas vakcinācijas aptveri darbinieku vidū. Kāda tā ir, kas ir tie aktuālie skaitļi pašlaik un kontekstā ar to, nu, vai nebūs arī sarežģīti, ka darbinieki ir daži, kuri varbūt nevarēs piedalīties šajās kontrolas funkcijās tieši daļ tā, ka viņiem ir vajadzīgs vai nu sertifikāts vai tests regulārs? Jā, nu šobrīd jau mēs esam pie situācijas, kad atsevišķi policijas darbinieki un amatpersonas ir atstādināts no pienākuma pildīšanas, pareizāk sakot, dīkstāvē. Ja nespēju uzrādīt šobrīd šo te arī testu, kas ir noteikts rīkojumā, vai nu attiecināms tiem, kas sākuši šo te jau vakcinācijas procesu. Pilnībā vakcinēti ir ap 76%, varbūt jau nedaudz vairāk, katru dienu tie skaitļi mainās. Uzsākušu vakcināciju 14%, tas jau mēs varam rēķināties, ka 90% policijas tad rīt būs pilnā sastāvā pilnībā vakcinēti. Nu, un daļa, protams, ir šie te 10% ir, kas vēl domā. Nu, ceru, ka turam tomēr būs pozitīvs šīs te pārdomas un sapratīs, ka nav citas mums izejas. Jūs teicāt, ka daļa policijas darbinieku un amatpersonu šobrīd ir dīkstāvē, jo nevar uzrādīt vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Cik daudz šādu cilvēku ir? Nu, ļoti daudz tādu nav, jo šobrīd vēl regulējums atļauj nākt ar testu, kas ir 72 stundas derīgs, un tie ir tādi arī cilvēki, kas ir pierakstījušies rindās uz šo te vakcinēšanos un ir uzsākuši vakcināciju, nu tie turpina pildīt pienākumus, bet nu, zem stingras kontrolas, lai neradītu apdraudējumu ne sabiedrībai, ne arī kolektīvam iekšē. Sakiet, ir kādi, kas ir stingri pateikuši, ka pamatīs darbu policijā un arī vai starp tiem, kas atrodas šobrīd dīkstāvē, ir kādi tādi augstākā līmeņa vadītāji, vidēji augstākā? Atsevišķi gadījumi ir, kas jau ir uzrakstījuši atlūgumu, bet tādu ir maz, paldies Dievam. Un no augsti stāvošiem nu, nav tāda neviena. Visi augstāk stāvošie ir vakcinēti vai uzsākuši vakcinēšanu. Rukungs, burtiski divos vārdos, agresija pret mediķiem. Tiek piedzīvota sociālās? Nepieņemama, un es šeit aicinu. Nu, labi, policijai ir savs darbs jādara, policija ir tā, kur arī vēršās ar sodiem, saprotu, bet nesaprotu, ka vēršās pret mediķiem. Nu, tas ir nu, kaunam jābūt, ir kaut vai elementāri pasakot šādi. Nepieņemam, naida runa, vajāšanas pazīmes, agresija, pat fiziska konfrontācija. Jārēķinās, ka policija būs blakus, mēs ļoti strikti vērsīsimies un jau vēršamies pret tādiem cilvēkiem. Mediķi dara savu darbu. Valsts policijas priekšnieks Armands Rūks, liels paldies par sarunu šajā rītā un noteikti izturība jums arī šajā nevienkāršajā periodā, kas ir sācies 4 nedēļu lockdowns ar 21. oktobri. Paldies, kā tad atpēc. Ja drīkst, divi vārdi. Mīļā Latvijas tauta, policija ir daļa sabiedrības un mēs tik tiešām esam ar jums. Nu, paciešamies to mēnesi, nemeklējam problēmas. Esam saprātīgi un aicinu visus būt tomēr pozitīviem arī šajā grūtajā laikā un mēģināt ievērot maksimāli distancējoties no pulcēšanās. Paldies visiem!